Pirmā biznesa radio Projektors. Projektorā mums ir ievietota Ieva Adams. Es domāju, ka Ieva pati ir vienkārši viens milzīgs, liels projekts, kas nepārtraukti mainās, attīstās. Bet man pavisam uzreiz Ievai Adamsai privāts jautājums. Ieva Adams. Es iedomājos, ir Ieva un Adams. Un ir tā, ka pa priekšā parasti ir Adams un Ieva. Kā tas vispār radās? Vai es galīgi šķērsām esmu kaut ko pateicis? Nu, vispirms sveiks, mīļais kolēģi. Man prieks, ka tu esi man ataicinājis un noprojicējis šeit. Es teiktu, ka es drīzāk esmu nevis staigājošs projekts, bet tieši projektors. Jo es ceru, ka caur mani tie, kas redz, arī redz, kāda dzīve var būt. Ja? Labi, nerunājam par filozofiju, nav vēl tik vēls. Par filozofiju, nē. Par Ievu un Adamu. Nu, kurš tad teica, ka tieši tādā secībā visam ir jānotiek? Jā, nu, tā jau es arī, ja? Tā es arī domāju. Vīrieši to rakstīja. Man satriec tava spēja, nu, domāt ne tā, kā viss citi un darīt ne tā, kā viss citi arī uzrīkstēties. Jo, piemēram, es lasu ir žurnāls, mans maziņais, jā. Nu, man tas neskat pēc no sākuma asociējas, kas ir žurnāls, nu, latviešu vīrietim vidējam izrādās. Vai arī saka, ka deputātam... Es tieši tā arī padomu. Nu, jā, nu, es arī, bet es tad... Skatījos uz tevi un tūliņ būs. Jā, protams, jo es jau arī mēģināju ielīst otram smadzinēs. Vai, teiksim, pēkšņi deputāts saka, ka tagad būs deputāts un viņam ir mīksto mandātu, ja viņš nāk uz Saeimu ar mīksto mandātu, nu es domāju, ārprāts, nu, vai tāds deputāts apvainojas, ja viņš nāk uz Saeimu ar mīksto mandātu, ja. Es nevarētu teikt, ka es no bērnības esmu gluži radio geiša, bet es esmu sapratusi, ka es gribu būt aktrise, nevis uz skatuves, bet globāli. Un līdz ar to tiklīdz es pamostos, kā es tādu uzreiz arī esmu, varbūt, nu, negluži tās pirmās 5 minūtes, kamēr es neesmu ģimenē uzkrāsojusies, bet teorētiski visa mana dzīve, es jūtos kā lielā spēlē. Nu, tagad tev ir veikals, salons, zvērādas, nu... Kažoki, nu, sauksim kažoki, to tā. Nu, vienkārši kažoki, sievietiem patīkam un ļoti saprotama taktila tēma. Saproti, es neesmu biznesa vumenē, es esmu eksperimentālā biznesa lēdī un kā tādu eksperimentu es tevi arī uztveru un kā eksperimentu es viņu sāku un paredzēju to uz 3 mēnešiem kā pop-up veikalu. Kā tev izdodās saglabāt to savu, nezinu, smaidu, savu to dzelzīti iekšā un nekad nesaskumtis, mazliet citi to neredz? Man sāk rasties doma, ka es esmu no citas sugas. No citas planētas? No, nē. Es no tās pašas Venēras, no kuras sievietes pārsvarā, bet kaut kādā veidā es esmu ģenētiski no citas sugas, ir tāda paša cilvēka kā es. Un ir daudz cilvēku, kas ir daudz perfektāki. Procentuāli viņi ir ļoti maz, bet es viņus pazīstu, jo, nu, es cenšos sev tādus pievilkt, nevis tādus cilvēkus, ar kuriem būtu kopā es žēlu, maktu nabadzīgi, nu nācis tev pavilkšu uz augšu, bet es gribu būt ar cilvēkiem kopā, kam gribētos vēl vairāk līdzināties. Es gribēju teikt, es gribu novēlēt visiem kaut ko ļoti karlsonisku. Mieru tikai mieru. Lai kas notiek? Jūs tik un tā esat uz pareizā ceļa, un tas, kas nav vajadzīgs, vai tas, kas nesanāk, vai tas, kas a priori nav vajadzīgs, viņš atsijāsies pats. Un arī jūs projekti realizēsies paši no sevis, bet tikai tad, ja jūs viņus darīsiet. Un tas ir galvenais. Paldies, Ievai Adams, studijā Viesturs Alksnītis, un turpinām mūsu skaisto Karlsona veidīgo dzīvi. Atā.